tas simbols kā līdzsvara meklēšanas simbols, tās sajūtas, ka tu kā cilvēks kaut ko ar savu mazo svaru arī jau tajā visā šajā sistēmā ienest kaut kādas pārmaiņas. Un šis objekts arī ir tāda nu, simboliska pasaule, sēta. Mums arī tajā uzstādīšanas vietā, kur mēs liekam tādu sētu latviešu sētiņu apkārt tajā vietā. Ja? Kurā cilvēks ar savu ķermeni ir daļa no... Bet tam viņš jau cilvēks kustoties šajā mājiņā padara šo objektu par kinētisku. Ja? Viņš jau ir tas spēks, kas izdara to kustību. Ja? Tas mājiņas, tas līdzsvars ir tik precīzs, ka es ar savu... Pārnesot, es nezinu, cik tur 50 kg un 50 kg. Viņš sāk tā maiņa sāk šūpoties, tā sajūta ir ļoti tāda... Nelāga, ne? Viņa ir interesanti, viņa ir tāda nu, dīvaina. Jā, nu kā jau, nu cilvēkam jau viss... Cilvēks no pieredzes, ka zem zem kājām šūpojās. Tieši tā. Palaukam šo to nost, lai mēs varētu viņu pašūpināt. Un tu nesaproti, kas notiek, jā. Un arī mēs savā uzņēmumā jau vairākus gadus izmantojam saules enerģiju. Un es esmu absolūti pārliecināts, ka tā ir ļoti loģiska lieta. Un tas nav kaut kāds tāds vienkārši modīgs gājiens, bet es teiktu tā. Ja tā enerģija pašiem ir nepieciešama, tad tas ir jau absolūti loģisks, jau ekonomiski pamatots solis. Un tādā veidā, teiksim, mēs iegūstam divas lietas. Pirmkārt, mēs mazāk samaksājam kaut kam prom par enerģiju. Reāli mazāk samaksājam. Un otrām kārtām nu, vienkārši netiek sadedzināts, teiksim, tas daudzums fosilā kurināmā, lai mēs iegūtu to enerģiju, kas mums ir nepieciešama. Esam uzņēmums, kurš darbojas aprits ekonomikas jomā. Mūsu ikdiena ir atjaunojumās enerģijas projekti un atkritumu otraizēja pārstrāde. Tādēļ arī mēs izvēlējāmies iesaistīties Aigara Bikšs projektā, jo tas ļaus ikvienam labāk saprast klimata pārmaiņu ietekmi un darīs to atraktīvā veidā.